Es domāju, ka mēs viens no spilgtākajām mūsdienu dziedātājiem, jaunajām latviešu mūzikā. Viņa ir atraktīva personība, es domāju, viņa ir izcila priekš mūsu raidījuma. Es gribētu paprasīt, kā viņa domā strādāt tālāk, teiksim, apvienot to savu imidžu, kas viņai ikdienā ir imidžu, kas viņai ir skatuves. Vispār daudz ko būtu, ko viņai paprasīt, domāju, mums būtu tāda interesanta saruna. Jā, mēs pati ir arī it kā tāda vienkārši sirsnīga meitene, bet viņai tomēr ir tāda baigā balss un tāda uzdrīkstēšanās, un viņa eksperimentē ar sevi. Es domāju, tas vajadzīgs. Varbūt viņa asociē sevi ar tādu, ka tā kā skatūs tēls, un tā viņa var vairāk izteikt, kas būtu, ja viņa būtu tā kā tāda parasta iet, un katram māksliniekam savu domu, teiksim, par... ko viņš grib kādu tā kā mesiķi tur nest pasaulē. Es viņai ieteiktu, lai viņa ar vienu pati izdomā kaut ko visu laiku mainās, un tas tieši tas, kas viņai vajadzīgs. Es nezinu, es viņai varētu visu kaut ko ieteikt. Es domāju, viņa pati zina, ko viņa dara un ko viņa grib, un tas ir apsveicami, kad ir tāds cilvēks, kas darbojās un viss viņai notiek. Es domāju, es viņai ieteiktu tikai uz priekšu. Mods Brokastīs, domāju, mums būs interesanta saruna un ļoti forši.